Re, viss ēters ir te! Jā, bet pirms mēneša Bauskas novadā durvis vēra kultūra telpa Mežotnes baznīca. Dievnamā, kur atjaunošanas izmaksas nedaudz pārsniedz 1 000 000 eiro, daļa telpu tiks izīrētas koncertiem, pasākumiem. Taču visiem nebūs iespējas ne padzerties, ne nomazgāt rokas, jo atjaunotajai ēkai nav ūdens pieslēguma. Zemgales līdzinumā jau iztālēm pamanām Mežotnes baznīca, kuras vēsture aizsākusies 16. Gadsimtā. Pēc atjaunošanas tā kļūst par kultūra telpu ar nosaukumu Mežotnes baznīca. Torni izveidot skatu platformu un vēsturiski ekspozīciju, bet baznīcas telpas tiek iznomātas pasākumiem. Vien mūsdienīgas komunikācijas, izņemot elektrību, šeit velti meklēt. 16. Gadsimtā līdzās baznīcai atradās kungu ēka, un ūdens šeit tika ņemts no blakus esošās akas. Tagad baznīca ir atjaunota, bet ūdens tajā nav ievilkts, un nepieciešamības gadījumā tas gluži tāpat kā toreiz ir jāsmeļ no akas. Mežotnes pilskalnu kompleksa apsaimniekotājs RTV skaidro, ka lieliem banketiem šeit telpas nepiedāvāšot, bet vairāk orientēšoties uz kāzu ceremonijām, izstādēm un koncertiem. 21. Gadsimtā ir potenciāli visādas citas iespējas. Nu, mēs jau varam kaut vai paņemt vendens ūdens aparātu, kurā ir iespējams dabūt gan karstu ūdeni, gan augstu ūdeni. Tātad ūdens problēmu šāda tipa pasākumos, es domāju, nebūtu problēma. Ūdens nav arī toaletē, tāpēc pašreiz izlīdzoties ar mitrijām salvetēm. Arī uzkopšanas darbi baznīcas turnī nenotiks katru dienu un pat ne katru nedēļu. Telpa tiks mēģināta tīrīt diezgan regulāri, nu, mēnesī, kad pāris reizes, ar lieliem, nu, atvedot lielu daudzumu ūdens kaut kādās, nu, tvertnēs, kur viņas var iepildīt. Nu, uz ūdeni, tā kā jau teicu, elektrība šeit ir, siltu ūdeni var uzvārīt. Uzzinātie pasākumu organizatori teica, ka ūdens trūkums būšot apgrūtinājums, bet situācija nesot bezcerīga. Diriģents Ints Teterovskis, kurš kultūra telpā viesojies atklāšanas pasākumā, RTV stāsta, ka vēsturiskajām mēkām tā esot problēma, tomēr ūdens esot vajadzīgs. Tā tikko tu gribi vēstures pieminekli ar kaut kādu piebūtu aizsīt, tad vēstures piemineklis, man liekas, nedaudz varbūt arī zaudē. Bet es ļoti ceru, ka varbūt tā lieta tiks atrisināta, jo viņiem tā sausā tolēta, kas ir pat netāli, ja viņi varētu labi iekārtot vēl. Un apūdeņot, tad jau viss būtu kārtībā. Bauskas novada domas priekšsētājs, kurš uzsākot projektu bija Rundāls novada priekšstāvis, kurā tolaik atradās baznīca, tagad soli meklēt iespēju, kā nodrošināt ūdens pieejamību vismaz labierīcībām. Nu, nav jau tā, ka mēs esam kaut ko aizmirsuši. Mūsu mērķis bija atjaunot baznīcu 1935. Gada izskatā, kur, protams, nebija paredzētas iekšā nekādas ne komunikācijas, ne apkures, ne ūdensvadī, ne kanalizācijas. Vairāk nekā 1 000 000 eiro vērtā Mežotnes baznīcas atjaunošana īstenota divās kārtās. Tornis atjaunots Latvijas-Krievijas pārrobežas projektā, bet baznīcas sēkai toreizējā Rundāls dome ņēmusi aizņēmumu 400 000 eiro. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.